Jau šī gada otrajā pusē Riks Rīgas lidosta plāno uzsākt jaunu terminālu, kas reizē būtu arī dzelzceļa līnijas Rail Baltica stacija būvniecību. Tas nepieciešams, lai lidosta kļūtu par Ziemeļa Eiropas ceļošanas centru, kā viņi paši uz to cer. Ja jaunās stacijas un termināla pirmo posmu paredzēts realizēt līdz 2028. Gadam, tad otru lielo lidostas plānu Riks Airport City, jaunas lidostas pilsētas izbūvi, skaidrības ir mazāk, jo vēl nepieciešams atrast investorus. Mūsu rīcībā ir 24 hektāri zemes, un, protams, mēs saprotam, ka ne visu var attīstīt pirmajā piegājienā, un tādēļ mēs meklējam investoru, kurš varētu vismaz pirmajā kārtā, kas būtu līdz 28. Gadam, tad, kad mēs pabeidzam mūsu terminālu un arī staciju tiek uzbūvēta, attīstīt jau pirmos būvniecības projektus. Lidostas vadītāji uzsver, ka primāri lidostas pilsētas izbūve būtu svarīga tranzīta pasažieriem. Līdz 2028. Gadam būtu jāizbūvē ar termināli un staciju savienotas viesnīcas. Tālāk attīstība paredz arī ofisa telpu, kafejnīcu un citas infrastruktūras izbūvi. Runājot par jauno Rail Baltica staciju, lidosta ir noskaņota optimistiski un cer, ka vilciens lidostā pienāks, neatkarīgi no tā, kāda veida vilciens tas būs. Lidostas nākotnes attīstībai ir ļoti svarīgi, ka šis vilciens pienāk lidostā Rīga, un es arī ticu, ka tāds risinājums tiks atrasts vienā vai otrā veidā, vai tas būs uzreiz ātri vilciens, vai varbūt tas būs jaunais elektrovilciens, bet tas ir ļoti svarīgi, lai šis vilciens šeit būtu un lai šī stacija šeit uzbūvēta būtu. Lidostas attīstības plānā tiek tēmēts augst, un pēc 25 gadiem ir cerība lidostu apkalpot jau 16 miljonus pasažieru. Salīdzinājumam, aizvadītajā gadā lidostu apkalpoja vairāk nekā 6,5 miljonus pasažieru. Pašlaik tiek veikti pētījumi, lai noskaidrotu, pie kāda pasažieru skaita būtu nepieciešami citi lidostas infrastruktūras uzlabojumi, piemēram jauna skrejceļa un jauna pasažieru termināla izbūve. Kārlis Miksons, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.